pirms jaunās aktīvās medības sezonas esam ieradušies pārtikas veterinārā dienestā, lai ar pārtikas un veterinārā dienesta speciālistiem pārrunātu situāciju, kāda ir Latvijas medību dzīvniekiem ar slimībām. Tātad iesim iekšā un mēģināsim saprast, kas ir kas. Mēs esam pie pārtikas un veterinārā dienesta dzīvnieku infekcijas slimību uzraudzības daļas vecākā eksperta Mārtiņa Sežarda. Un mēģināsim parunāt tad par jautājumiem, kas ir aktuāli katram medniekam. Un attiecās tātad gan uz mednieku veselību, gan uz mūsu medījumu un dzīvnieku populācijas stabilitāti, jeb šīs populācijas veselību. Un tad pirmais jautājums tāds, kāda ir vispār tā situācija Latvijas medījumu un dzīvnieku populācijā šobrīd? Kāds tas raksturējums tāds vispārīgs? Viņa ir vesela, viņa ir nevesela vai nevesela ir kaut kāda daļa? Vai mums ir kaut kāds tāds liels risks, ko būtu jārēķinās? Kāda tā kopējā situācija ir? Jā, tātad tas tāds vispārīgais risks, tāds vispārīgais raksturējums varētu būt tāds, ka situācija ir laba, taču mēs esam, tad mums ir, kā saka, liels risks, visu laiku liels apdraudējums, kas ir Āfrikas cūku mērs, kas jau ir ziņots iepriekš, kas tās būtībā ļoti nopietni apdraud tieši meža cūku populāciju. Otra lieta ir klasiskais cūku mērs, ar kuru mēs jau otro gadu cīnāmies, un šobrīd šķiet, ka samērā veiksmīgi cīnāmies, tad veicam vakcināciju, un tad klasiskā cūku mēra gadījuma skaits meža cūkās ievērojami samazinās. Nu, runājot par pārējām lietām, pieņemsim, samērā bīstama vai pat ļoti bīstama slimība ir trihineloze, taču tā trihinelozes izplatība ir, teiksim, stipri lēnāka, viņa tik ātri neiet uz priekšu, vai viņa ir patstāvīgs drauds medniekiem un sabiedrības veselībai, bet taču ievērojot dažādas piesardzības pasākumus, no viņas var ļoti veiksmīgi izvairīties. Nu, par pārējām lietām runājot, kā tādu īpašu uzsvaru, teiksim, varētu likt uz trakumsērgu, kas jau nu, kopš 2005. Gada mēs veicam zināmas profilaktiskos pasākumus, par kuriem arī sabiedrība ir plaši informēta. Vismaz mēs cenšamies katru reizi stāstīt par to, kad mēs kaut ko darām šajā sakarā, un proti tas būtu labs un ienocuņu vakcināciju pret trakumsērgu, izmantojot trakumsērgas vakcīnas, kuras tiek izmestas no lidoperātiem. Un pateicoties tieši šai vakcinācijai, mēs kopš 2005. Gada sākām, tad būtībā jau nu pat ir pagājuši apaļi divi gadi, kā nav neviens trakumsērgas gadījums Latvijā reģistrēts. Nu, tas ir ļoti labi. Jā, tad šī problēma iepriekš bija ārkārtīgi liela, bija vairāk kā 400 gadījumu vidēji gadā, un viņa ir letāla slimība, neārstējama slimība. Arī cilvēku gadījumi Latvijā bijuši, tātad šobrīd teiksim, tā trakumsērga varētu teikt, kad ir apkarota, un mums ir svarīgi turpināt tādus jau profilaktiskos pasākumus, lai neļautu šai slimībai ienākt, teiksim, no kaimiņu valstīm, kas, protams. Kāda ir situācija, piemēram, kaimiņu valstīs? Nu, kā mēs zinām, mazāk apdzīvotās kaimiņu valstis ir Krievija, kur ir pietiekoši liela robeža, un tur plēsēja populācija, protams, ir attīstīta. Kāda tur tā situācija? Ja mēs runājam tieši par trakumsērgu, tad kopā Krievijā gada laikā tiek reģistrēti, kas tiek no oficiālajiem gadījumiem, kas tiek piereģistrēti, ir vairāk kā 3000. Katru gadu ir vairāki cilvēku nāves gadījumi no trakumsērgas. Runājot tieši par Pleskavas apgabalu, mēs robežojamies, situācija ir mazliet labāka. Ilgstoši mēģinām panākt vienošanos ar Pleskavas kolēģiem, ka viņi vakcinētu savu teritoriju pierobežu zonā, lai tādā veidā mēs līdzfinansētu, lai šī slimība nenāktu atpakaļ pie mums iekšā. Nedaudz labāka situācija ar Baltkrieviju. Šis būs jau otrais gads, bet ne, šis būs trešais gads, kad vakcināciju veiks Baltkrievi savā teritorijas pusē mūsu pierobežā. Mēs to uzraugam, mēs to mazliet koordinējam, situācija ievērojami uzlabojās. Tas ir attiecībā uz trakumsērgu.
attiecībā. Tas tāds ļoti pozitīvs kādas tendences. Tas ir tādas, jā, pozitīvas tendences. Kurā brīdī Latvija varētu pasludināt par valsti, kas ir brīva no krakumsvērības, ir tāda šajā slimībā nav tāds status? Nē, šāds status ir, un šobrīd mēs strādājam pie šī, lai sagatavotu visu nepieciešamos pierādījumus, ka šād, kad šis fakts ir noticis, kad mēs visu šo laiku esam veikuši ļoti rūpīgu uzraudzību un tā tālāk. Tad es domāju, ka ja situācija nemainīsies, tad iespējams šogad mēs dabūsim šādu brīvu statusu. Kur tas nozīmē, tas, ka tieksim, trakumsvērgi no konstatēta vairākus gadus medniekam, ja gadās dīrājot labs vai ienots un traumēt roku, tieksim, iegriezt pirkstā, ko darīt? Ļoti uztraukties, iet pašam vakcinēties, ja tas risks ir pietiekoši maziņš. Kāda ir tā, teiksim, ieteicamākā rīcība? Domāju, ka medniekiem, kas ir saistīti ar savvaļu dzīvniekiem, jo īpaši labs sienots, kas ir galvenie pārnēsātāji, domāju, ka vēlams būtu vakcinēties pret trakumsvērgu, neatkarīgi no tā, kādā statusā, kā saka mēs, kāda valsts ir. Jo nu, salīdzinājumā ar citām teiksim, valstīm mums ir ļoti daudz šie trakumsērgas pārnēsētāji, galvenie uzturētāji dabā, labas ienots, un valsts mums, teiksim, salīdzinoši ir geogrāfiski tā, ka mēs esam ļoti tūpi pie Krievijas-Baltkrievijas robežas, kur mēs nekad nevaram būt droši, kāda situācija ir blakus, un nu, šādam inficētam dzīvniekam pāriet pāri robežai, noiet kaut kādus kilometrus, un tādā brīdī inficēt kaut kādus citus, kas ir... Tas ir, nu, šis risks ļoti augsts, līdz ar to noteikti, kad medniekam vai citam cilvēkam, kas saistīts ar iespējami inficētiem dzīvniekiem, noteikti būtu jāvakcinējās. Kāds savādāk ir ieguvumi tādi, kas jau pieņemsim šobrīd, dzīvnieki īpašnieki, suņi kaķi īpašnieki, viņiem var suņi kaķi no jāvakcinē obligāti katru gadu, bet viņi vakcinē atbilstoši vakcīnas, teiksim, ražotāju noteiktajiem biežumam, bieži vien tas ir reizi trijos gados, tad reizi trīs reizes retāk jāvakcinē un trīs reizes mazāk izdevumi par vakcīnu, par trakumsvērgas vakcināciju. Jā, tā kā medniekiem suņi ir ļoti, ļoti tuvi, arī mūsu palīgi un draugi, patiecīgi, kas ir jau konkrēts iegums. Varbūt tad otrs jautājums par šo bīstamo slimību cilvēkiem trihinelām. Kāda ir šī situācija? Un varbūt arī tad uzreiz tie ieteikumi tāds ABC, kā varētu izvairīties no saslimšanas? Nu, trihinolozi ir slimība, kas ir, teiksim, nemainīgi uzturās mūsu, teiksim, savvaļas dzīvniekos, ja. Visvairāk inficēti ir, nu, būtībā lūši, tu reži tādas sugas, kas ir gandrīz vai 100% inficētas ar trihinolozi. Nākamais būtībā galvenie tādi izplatītāji vai avoti ir lāpsas ienocuņi, kas gan ir 70%. Nu, tas nozīmē to, ka šis cikls šai slimībai dabā ir nu, ļoti, teiksim tā, pieejams. Ja? Viņš nu, viņi nevar nekur tā pazust vienkārši. Nekādas vakcīnas pret viņu nav. Nu, tad galvenais, kā var izsargāties, tas ir tieši cilvēks pats, pieņemot teiksim, saprātīgas lēmumus, izdarot pareizas rīcības, nu, lai neapdraudētu ne sevi, ne citus. Tad kopumā pagājušajā gadā ir bijuši 11 gadījumi cilvēkiem, kas ir ievērojami mazāki, mēs skatāmies pret, es atvainojos, tad 13. Gadā bija 11 gadījumi, kas ir ievērojami mazāk salīdzinājumā ar 11. Gadu, kad bija kaut pārpār 50 gadījumi, kas bija konstatēti cilvēkiem. Kā cilvēks inficējās ar šo slimību, tad ēdot vai nu nepārbaudītu, vai nezināmas izcelsmes, nu, termiski nepareizi, nepietiekoši apstrādātu gaļu. Kas, teiksim, būtu tā pareizā termiskā apstrāde? Tā tur domas dalās, un vai pieņemsim, tas ir pareizi, ja kotlets tiks sacerts un pēc tam ielikts cepeškrāsnēs kaut kādu brīdi. Cik tas brīdis būtu ilgs un kāda tā temperatūra? Nu, pirmkārt, jau laikam jāsaka ir to, ka svarīgi ir lietot uzturā, pārbaudīt un zināmas izcelsmes gaļu un varbūt arī pat visus pārējos pārtikas produktus, kas attiecās uz pārbaudīto, kas attiecās mājas cūku, tad tas ir no legālās tirdzniecības vietās, kas attiecās uz meža cūkām, tas ir veikt pārbaudes
uz trihinelozu un tādu gaļu, kas ir pozitīvi reaģējuši, varbūt, ka labāk izvēlēties, nelietot vispār uzturā. Tad, ja mēs skatāmies, teiksim, no tās mednieku nu, apziņas, apzinīguma līmeņa, tad aptuveni, ja vidēji gadā tiek nomedīts aptuveni 40 tūkstoši meža cūkas, nu, tad aptuveni vidējais rādītājs varbūt nedaudz vairāk, tad nepilni 4 tūkstoši no viņām tiek tikai izmeklētas laboratorijā. Bet 10%? Aptuveni 10%, varbūt pat mazāk no tā. Salīdzinoši skaits no šīm izmeklētajām, nu, ir samērā neliels, kaut 1% ir apmēram tikai pozitīvs. Bet, tad, ja mēs redzam to, ka cik maz ir izmeklējami, tad ļoti salīdzinoši neliels. Nu, šis ticamības moments ļoti neliels, tad mednieki nelabprāt to dara. Attiecībā uz to, kā pareizi apstrādāt, nu, ir, teiksim, tas termiskās temperatūras režīms, skatās, kad virs 70 grādi, ne mazākā 2 stundu ilga karsēšana. Tad, tas nozīmē to, ka nevis mēs ieslēdzam kaut kādu plīti vai pannu, uzmetam virsū, un tad pēc dienas runā noņemam nost, bet tas nozīmē to, ka dziļākajos slāņos jābūt izkarsējušamies šim gaļas gabalam. Nu, nemazāk 70 grādus, vismaz 2 stundas, tas būtu šis pareizais, teiksim, risinājums. Nu, kotlets un vispārējie, teiksim, maltās gaļas produkti laikam skaitās pie šī visaugstākā riska, kas var būt. Jā, un tad par to, teiksim, profilaks, lai tā slimība dabā necirkulētu. Skaidrs, ka mednieks vēl nestāsies pie katra nobraukta aiža, bet, teiksim, nu, kur mednieki grēko, un tas ir jāatzīst, nošautās labs un ienacojums bieži vien atstāja mežā. Tad atnāk meža cūka apēda. Ja mēs dzirdējām šos skaidrs, ka 70% populācijas ir inficēta, tad liela varbūtība, ka šīs te nomedītais mazais plēsēs ir inficēts, meža cūka viņu atnāk apēda. Un līdz ar to aiziet meža cūka populācijā un paši mēs pie šīs te gaisa inficētās beigās nonākam. Tad tas apzinīgums ir, ka nu, nevajag nomedīt tos dzīvniekus atstāt dabas apritē. Ja reiz par meža cūkām, tad tā aktuālākā tēma – Āfrikas cūku mērs un klasiskais cūku mērs. Par klasisko cūku mērs dušiem tie prāti ir mazāk satrauki, jo mēs zinām, ka ir vakcinācija. Mums ir precedents, ka mēs esam tīri sekmīgi ar vakcināciju valsts mērogu arī pagātnē tikuši galā ar šo slimību. Bet Āfrikas cūku mērs, tas ir tāds nopietnas draudz ne tikai meža cūku populācijai, bet arī lauksaimniecībai. Varbūt tad vairāk komentāri par to, kādas šobrīd izskatās tās prognozes, kas kopš pagājušā gada tā brīža, kad mums bija tas lielākais draudz, ka mums varētu sākties epidēmija dzīvnieku vidū. Kāda tā situācija ir un kādas varētu būt prognozes? Tad, nu, ieņem vērā to, ka pagājušajā gadā mēs esam aktīvi reaģējuši uz gadījumiem Baltkrievijā. Tātad ir ļoti nopietni pastiprināt uzraudzību tieši uz robežas. Tiek pārbaudīt visas kravas, kas tieši privāta persona bagāžā, kas ir gaļas produkti īpaši un tiek konfiscēti šie potenciāli ierosinātāji. Tad būtībā, nu, šajā gadā ir konstatēts uzliesmojums gan Lietuvā, gan Polijā. Tātad tas nozīmē to, ka šī slimība kaimiņu valstīs nav pazudusi, viņi ir jau pāršķērsojis Eiropas robežas, un šis ir kā iemesls tam, kad būtībā visa Eiropā ir šobrīd ir diezgan nopietnas problēmas ar tirzniecību, tieši Āfrikas cūku mēra, kā saka, dēļ. Kas notiek Latvijā? Uz doto brīdi vairāk kā 1300 paraugi ir izmeklēti uz Āfrikas cūku mēru. Šobrīd Latvijā nav konstatēts ne meža cūkām, ne arī mājas cūkām šī slimība. Regulāri tiek ņemti paraugi. Pierobežas zonā visām nomedītajām meža cūkām tiek ņemti paraugi gan uz Āfrikas cūku mēru, gan uz klasisko cūku mēru. Nu, jā, tātad šis ir tas galvenais. Tātad mēs uzraugam visus iespējamos ceļus, kādā veidā var šī slimība ienākt. Un pret šo slimību vakcīna nav, un 90 līdz 100% pat no inficētiem dzīvniekiem iet bojā.
Tāds jautājums, vai vakcīna nav tādēļ, ka viņa nav iespējama vīrusa, teiksim, specifika dēļ, vai viņa, teiksim, nav vienkārši mēģināts, vai viņa nav vēl radīta? Kāds ir? Vakcīna nav dēļ, tieši dēļ šī vīrusa sarežģītās uzbūves dēļ. Vīruss regulāri mainās, mutējās, līdz ar to viņu nespēja zinātni šobrīd izgatavot. Pielīdzināms sarežģītības pakāpei līdzīgs HIV vīrusam. Un līdz ar to būtībā prognozes ir tādas, ka tuvākajos 10 gados zinātni nespēs vēl izgatavot neko līdzīgu vakcīnai pret šo slimību, tieši pret Āfrikas cūkumēru. Un tāpēc vienīgais būtībā veica tieši šī profilakse, šī, teiksim, biodrošība, kā teiksim, veterinārajā terminoloģijā, ja. Un tas ir tas, ko mēs aicinām arī medniekus, nekādā gadījumā neveikt iekšējo orgānu atstāšanu mežā, kur tas veicina ne tikai Āfrikas cūkumēru un klasiskā cūkumēru izplatību, bet arī citu, kā mēs jau tikko runājām par trihinelozi. Tas ir viens, tad veikt liemeņu sadalīšanu tikai dīrātavās, ja bija speciālās kaut kādās, teiksim, mednieku mājās, kur ir ierīkot pirmapstrādes vietu, kur visu var savākt asins un visus lakus produktus. Ja. Būtībā pēc tam kaut kādā veidā šos iekšējos orgānus, blakus produktus, ādas, ja, tad, kas visu paliek pāri, arī tur neizbarot suņiem, lai viņi neizbazā pa visu mežu un pa pagalmiem, bet mēģināt likvidēt vai sadedzināt vai kā savādāk. Nekādā gadījumā neizbarot mājas cūkām neko no šī visa, jo tas momentāli var veicināt dažādu slimību uzliesmojumu, tā skaitā trihinelozi, nebūt nerunāsim par tādām būtībā ārkārt situācijām, kas var notikt tieši Āfrikas cūkumēra dēļ. Un tāds, zinām, mērā kā pie profilaktiskā pasākuma pieskaitāms, kas ir ļoti būtisks priekš mums, kad obligāti, ja gadījumā atrodat kaut kādu beigtu dzīvnieku vai nomediet ar vizuāli klīniski slimu dzīvnieku, obligāti ziņojiet pārtikas veterinārijas dienestam. Mēs noteikti atbrauksim, paņemsim paraugus, par tiem no jāmaksā. Tas ir mūsu, kā saka, valsts uzraudzības ietvaros, un tas tiek sekts no valsts budžeta. Un tas ir tieši ļoti svarīgi, lai ātri reaģētu, ātri nekavējoties konstatētu un sākt apkarošanas pasākums. Vai jums ir kāda dežūra kontakta ārums, piemēram, uz kuru zvanīt, teiksim, sestdienas vakarā mednieks tagad sēž un sargā sējums? Tu līdz jau ziemā lauku, kuri nav tā, ka visi ir izsaluši, sāks gatavoties lēnām, tas ir mēneša pusotri jautājums. Bet, protams, naktī tik nomedīts dzīvnieks, mēs redzam, ka kaut kas viņam nav labi. Tad vai ir kaut kāds tāds dienāks tālrunis, par to varētu zvanīt? Jā, mums ir tālrunis, kas ir, būtībā viņš ir automātiskais atbildētājs, un tālruņa numurs ir 67027402. Par šo var zvanīt, bet pie šeit, teiksim, atbildi jūs saņemsiet būtībā nākamajā darba dienā. Taču ir pietiekami būtiski, noteikti katram medniekam ir zināms savs mežsargs, mežzinis vai meža dienesta pārstāvs, kas ir, ar ko mednieki vistiešākā veidā saskarās, lai saņemtu šīs licences. Viens variants ir, ja zināms tikai meža dienesta kontaktpersona, tad zvanīt meža dienestam. Meža dienests noteikti zinās kādu no mūsējiem, kuru varēs dabūt arī brīvdienās vai vakarā. Vai vislabākais, ko mēs šobrīd arī kā cenšamies popularizēt un piedalāmies mednieku sanāksmēs un informējam par aktualitātēm, kā galvenā, protams, šis Āfrikas cūkumērs, tad jau laicīgi sazināties, jau varbūt pierakstīt telefonu numuru vai no mūsu pārvaldes kāda, reģionālās tieši, kas ir. Vai arī vēl trešais variants, tad ir veterinārā ārsts, jo visticamāk katram medniekam ir suns, visticamāk, kad lielai daļai no šiem medniekiem ir varbūt kā citi lauksaimniecības dzīvnieki, un ir arī apkalpojušais veterinārā ārsts. Un ja jūs kā trešais variants, tad ir vienkārši zvaniet savam veterinārārstam. Veterinārārsts noteikti iedos jums kādu kontaktu informāciju pārtikas veterinārā dienestā,
telefonu numuru konkrētās pārvaldes vadītājiem vai vietniekam vai inspektoram, kurš šo telefonu ir noteikti pacēls. Līdz ar to tad pareizākais būtu medību tiesību lietotājiem iegūt šos te datus, un tas būtu tā kā tāds mazais izdzīvošanas komplekts, ja medībās zinām, kam zvanīt arī brīvdienu naktī. Saprot, ka tam nevajadzētu radīt problēmu, ja tā būtu brīvdienu nakts. Nu, ja šī situācija pieteikam nopietni, tad noteikti ne, protams, ja grib mednieks parunāties ar smukām dāmām, tad varbūt laicīgi sarunājiet randiņus. Labi, tad to mēs ņemsim noteikti vērā. Nu, un tad tāds jautājums varbūt par citām mazāk sabiedrībā un arī mednieku vidū zināmām pārunātām lietām. Tātad citas slimības, kas ir dzīvnieku populācijā un kas var apdraudēt arī cilvēku, piemēram, ienācis viņiem un lapsvām, mēs zinām, ka ir kašķis, jā, nu, trakumsvērku šobrīd nav, ne visās vietās mēs pietiekoši medijam šos dzīvniekus, un tiecīgi viņa blīvums ir liels un viņa slimo ar kašķi. Ir arī dažādi tārpi, gan atgremotājiem, gan cūkām no pārniģiem, un iespējams, Ir arī vēl kaut kādi parazīti, kaut kādas slimības, varbūt komentārs par šo, kas to mazāk zināmu stāstu par medijiem un dzīvnieku slimībām. Nu, jāsaka tā, ka tās slimības visas iedalās būtībā trīs lielās grupās. Jā, tās ir vīrus ierosināts, baktērija ierosināts un būtībā šo, nu, sauksim tā, parazīti ierosināts slimības. Jā. Slimības ir ļoti daudz un dažādas, gan no katras šīs grupas ir plašs spektrs, ar ko dzīvnieki slimo. Teiksim, varbūt tas redzamākais tieši ir parazīti. Tā skaitā arī kašķis būtībā, kašķērcīti pieskaitās pie šī. Daļa no viņiem ir cilvēkiem bīstama, daļa nav. Šeit būtu, kā saka, Nu, varētu diezgan garu un plašu runāt par katru no viņiem, jo katram atšķirās daudz, kas ir jauniem medniekiem, jauno mednieku apmācību laikā, tad ir kurss, kur arī patiek pasniegt īsais kurss par infekcijas slimībām un kā viņas atpazīt. Tas ir pietiekami būtiski, šis varētu piederēties pie tā pirmā izdzīvošanas komplekta, lai saprastu, kas šis ir, un nu, noteikti nevajadzētu lietot uzturā, nu, teiksim, dzīvnieka kaut kādas, nu, kā lai saka, dzīvnieka izcelsmes pārtikas produkts, kur ir redzams klīnisks kaut kāds pazīmes, jo... Piemēram, aļņiem ļoti bieži uz aknām ir tādi kā pūšļi. Uz plaušās dzīvniekiem bieži vien ir tā kā tādiem matiem pielikts, kas izskatās pēc tārpiem kaut kādiem. Tad šādu cēstu labāk nevajadzētu. Noteikti nevajadzētu. Tas ir gan, kā saka, estētiski varbūt nepieņem, gan arī nekad mēs nevaram zināt, kāda sekas tam varbūt. Varbūt vieni no viņiem ir cilvēkiem bīstam, citi nav. Vai ne? Un līdz ar to tas ir tāds nu, diezgan liels risks. Pieņemsim, ir daļa vai pat lielākā daļa no šiem ierosinātājiem, ja viņi tiek pareizi termiski apstrādāti, viņi iet bojā un cilvēkiem nekādu bīstamību nesagādā. Taču šeit ir tas risks, ka vienmēr pastāv, ka nu, kaut kas var noiet greizi. Un tāpēc labāk pirmkārt ir iziet īsu apmācības kursu par to, kā šī slimība kāda izskatās. Un kad pirmkārt apzināties to, ka ne tikai trihinelozes, ne tikai trakumsērgi ir tās bīstamākās, ja, un faktiski neārstējamās, tad bet ir arī citas, kas ir parazitoloģiskas. Citi parazīti ir kā neliela pūslīša izskatās, tur dažus centimetru diametrā. Ja. Citi ir kā tārpi gari, kuri varbūt uzreiz vizuāli pamanām vai plaušās vai aknās. Ja. Jā, bet nu, ir ļoti daudz un lielākā daļa tieši tāda, kas ir neredzami, kas ļoti mikroskopiski, vai ne, un tā kā, tāpēc ir būtībā ar tiem arī. Nu, vēl viena lieta ir ļoti būtiski ievērot to arī personīgo higiēnu, tas attiecās uz, nu, būtībā uz visu sabiedrību, tad, nu, mazgāt rokas, vai ne, dīrājot dzīvniekus, tomēr pirms ēšanas kaut kā,
arī nomazgāt rokas, jo tāpatās ir zarnu saturs un visu pārējais asins. Teiksim, tāda slimība, pieņemsim, ko droši vien būtu jāpiemina, ir brucelozi. Apjomīga pētījuma nav, līdz ar to nav precīzi ziņa, cik liels šis skaits varētu būt, bet ir skaidrs tas, ka savu 5% no mežacoku populācijas noteikti slimības ir ar brucelozi. Bebriem nevarētu būt, ka brucelozi ir pat izplatītāk nekā mežacokām? Pa bebriem es nemācīšu atbildēt, vai viņi ir slimi ar brucelozi. Jo tāpēc, ka šāda pētījuma, manuprāt, nav veikta, bet bebri ir arī diezgan viens no tādiem ļoti, kā saka, dzīvniekiem, kas arī izplata trihinelozi. Jā, bet tas ir interesanti, it kā trihinelozi ir tā vairāk gaļēdājiem raksturīgiem, vai visēdājiem, bet bebri, cik zināms, gaļa neēd. Kā mednieks saka, tas ir viens alksnes, jā, gaļā iekšā, nekā cita nav. Jautājums, kā var tā būt, ka šie dzīvnieki, tas ir pierādīts laboratorijas, ka viņi ir slimi bijuši trihinelozi. Kā tas tā, kāds izskaidrojums tam varētu būt? Jāsaka, ka es nemācēšu atbildēt uz šo jautājumu. Ir arī bijuši gadījumi, kad zirgu gaļā konstatēja trihinelozi. Jā, es lasīju tādu statistiku, ka varbūt zirgu gaļa Rumānijā šķiet par cilvēku inficējušies trihinelozi. Tā kā arī pilnīgs zālēdājs, jā, un kā saka, fizioloģiski nav piemērots, lai teiksim, zobu uzbūna un zarnu trakts īsti nav piemērots, lai ēstu gaļu, bet kaut kādā veidā inficējušies ir. Iespējams, tas ir kaut kādiem mazākiem grauzējiem. Tas izskaidrojums būtu vairāk uz zirgiem, kā ir ar bebriem. Šis līdz galam izskaidrojums nav. Bet runājot vēl pieskatot par trihinelozi, es gribētu tādu lietu. Pārskatinārais dienests ir jau dažas gadus atpakaļ izdevis tādu bukletiņu par trihinelozi, varbūt te var redzēt. Ja? Viņš ir pieejams gan mūsu pārvaldēs, gan, manuprāt, arī internetā, kā arī ir internetā pieejams YouTube'ā un arī mūsu mājaslapā links. Viņi ir tad filma par trihinelozi, tāda īsa filma, 6 minūšu garumā. Pats galvenais, ko darīt, kas ir trihinelozi, kāda viņa izskatās, kāda sekas viņa atstāja, un pats galvenais, ko darīt, lai nesaslimtu. Tas būtībā, kā saka, tas, ko varbūt mēs šeit pārmējām, tas ir tāds ļoti tā sausi vai galvenās lietas, bet tur var katrs, kam tas interesē un rūp savu veselību un savu, kā saka, ģimenes un bērnu veselību, tad var noskatīties, lai zinātu, ko darīt vai kā nedarīt labāk. Skaidrs. Un tad vēl tāds nobeiguma jautājums par nākotni. Mēs zinām, ka notiek klimata pārmaiņas. Mums ienāk jaunas sugas, mums ienāk jenoti, kas kā kokos, mums ienāk arī šakāļi. Un iespējams vēl dažādas jaunas sugas. Un tas neglābjam nes līdz faktu, ka mums ienāks arī parazīti un jaunas slimības. Kā izskatās no šāda viedokļa nākotnes prognozes? Mēs esam riska zonā, kaut kam nezināmam, ja vēl pagaidām nē, un varbūt pats īsts komentārs. Jāsaka tā, ka riska zonā mēs esam, un tas to pierāda tas pats Āfrikas cūku mēris, jo gadus, teiksim tā, nepilnas tur 10 atpakaļ, būtībā 2007. Gadā mēs visi domājam, ka Āfrikas cūku mēris ir Āfrikas problēma, un tālākais ziemeļa areāls ir Sicīlija. Vai Sardīnijas atvienojas. Un tad šobrīd mēs dzīvojam, varētu teikt, ziemeļos, un mums te patās pie mūsu robežas klauvēja Āfrikas cūku mēris, kas ir būt tipiski savulēk uzskatīt par tipisku Āfrikas un teiksim, tādu dienvidu slimību. Domāju, ka tas, kas nāk šobrīd līdz ar meža dzīvniekiem, slimības dažādas parazīti un dažādas citas slimības, viennozīmīgi ir risks, un jāsaka, ka visā Eiropā ir tāds, savvaļas dzīvnieku slimības ir maz pētītas. Ir tādas slimības, kā, piemēram, klasiskais cūku mēris, Āfrikas cūku mēris, tad ir dažādas tur cilvēkiem bīstamās infekcijas slimības, parazitoloģiskās, kurus tātad, mednieki pa viņām zina, rūpējās, un viņi viņus pārbauda. Bet ir tādas, kas nāk ar šiem jauniem iespējami, jauniem iedzīvotājiem.
un viņas nemaz nav pētītas. Un šie riski, ko viņas var atnest, iespējams, kad šajā iepriekšējā savā dzīves vietā viņi visi ir veiksmīgi pielāgojušies un nekādu risku viņi nesagādā, neviens papildus nesaslims. Taču iespējams, ja šakāļi atnāks pie mums, iespējams, ka viņi atnesīs kaut ko tādu, ar kuru viņi paši tā neslimos. Bet slimos varbūt, piemēram, mūsu lapses vai nu, varbūt ienotsuns vai cauna vai kā cits, kas ir būtībā mūsu tāds tipiskais iedzīvotājs. Tas piemērs droši vien ienotsuns ERC un ERC encefalīts. Jā, tas varētu būt kā piemērs, jā, tāds 100% pierādījumi nav, bet valda uzskats, kad ERC encefalīti atnes tika atvests pie mums kopā tieši ar ienotsuņiem.